Nu šobrīd gatavojies senioru pasākumam. Nav tā, ka bišķi tā kā? Nemaz. Tu zini, katram pienāk savs laiks. Bija tā, ka pirms aizputs posmu domāju, braukt MX1. Apsēdos mājās, sievai prasot, kad domā, kur man braukt, MX1 vai seniors. Viņi paskatījās manīm. Un es sapratu, kur man braukt, jo viņi saka, nu, kam tu ko vairs pierādīs, kas tev jāpierāda gadam? Kad bija laiks, tu pierādīji, ka tu varēji, cik tu varēji, tik tu izdarīsi, es tagad centies izdarīt to, ko es vēl gribu izdarīt, un tas ir tas senioru čempionāts. Maybe tur man labāk veiksies. Nu. Nekā pasaules čempionāti, ka es braucu, jo es braucu kaut kāds 97, 98, 99 tos gadus es braucu. Bet skaidrs, ka varbūt, diemžēl, es pal vēlu sāku braukt, jo katram ir savs gads, kad viņš piedzimst. Un nav lemts no 16 gadiem sākt braukt pasaules čempionātā, kas man daudz vieglāk būtu nekā sākt 24, 25 gados braukt. Bet savus ieskaitas punktus es esmu nopelnījis, kvalificējies es 2x125 pasaules čempionātā. Arī tik uz startu, tā kā Lauris izstāstīja, tā kvalifikācija bija daudz sarežģītāka, jo bija 80 braucēji, gončiki saucamie, un 40 tikai tik uz startu. Nu, tā kā bija tev jātiek arī tajā finālā, un tas nebija vieglas pasākums, jo... Nu, visi gribēja uzbraukt un saņemt tos 1000 šveicis frankus par to, ka tu tiec uz startu. Maksāja tev, nevis maksā tu tagad par to, lai tu tur gonkotu. Tā bija liela atšķirība. Un, tā kā tā, bet braucu, trenējos, strādāju uz laikra hronometru. Ja trasē nav konkurenti, viņus ir senioros, ka es braucu varbūt mazāk vai nav viņu. Tad strādāju uz laikra hronometru, mehāniķiem laikus, analizējam, ejam, darbojamies, viss notiek. Superkausiskā formāts, tavuprāt, ir sasniedzis savu apogeju vai tur vēl ir ko darīt? Es domāju, ka katrā seriālā vēl ir ko darīt. Nu, ļoti labs pasākums būs šogad Rīgā. Es domāju, ka viņi ir tikuši jau tik tālu. Tas jau vien ir jau cits līmenis un tā tālāk. Jo Rīgā motokrosis nav bijis. Droši vien sen prasīja, bija jautājums no preses, vai motokrosā kāds braucis Rīgā. Es esmu braucis 90. Gadā vai 89. Gadā Ziepniekkalnā pa smiltīm bija Rīgas rajona. Jā, Rīgas rajona čempionāts, tur es esmu arī gāzis. 88. Gads, ja nešaubos. Tikko kā mans sākums, un tur bija sacensības, un cilvēki bija daudz, jo viņi tā kā karjerā bija iekšā. Un tā kā, es domāju, Malači superkausi, ka viņi tik daudz jau ir izdarījuši, kā Rīgā uztaisījuši motokrosu, kas jau ir liels sasniegums. Tā kā tas jau ir tas, uz ko mēs tiecāmies, nu arī, lai būtu tas motokrosu visur un it sevišķi Rīgā. Paldies!